Katru dienu Latvijā aizdegas vairākas automašīnas. Visbiežāk auto pārvērš uz metālūžņos. Ar tavu auto tā nenotiks. Izvēlies! Šie ir uzticami un efektīvi ugunsargi. Ievērot derīguma termiņu, iemācies pareizi pielietot, atceries trīs soļus. Ja aparātam beidzas derīguma termiņš, izmanto iespēju. Visu automobīļiem paredzēto ugunsdzēšamo aparātu tehniskā apkope bez maksas FN servisā līdz 30. aprīlim Rīgā un Valmērā. Rūpējies par savu ugunsargu, tad nelaimē nebūs viens.